Esiet sveicināti šajā svētdienā Tēva, Dēva un Svētā Gara vārdā. Šīs svētdienas vārds ir okuvi. Redzi, pievērsies. Mēs domājam par to, ka mēs esam pievērsušies mēs. Kam varbūt esam pievērsušies par daudz, bet varbūt kam par maz. Kas mums ir pievērsušies? Kas ir tie, kas no mums varbūt kaut ko gaida? Ka mēs esam pievērsušies mēs, un ko mēs gribam mainīt tajā, kam esam pievērsušies, bet varbūt pievērsties tam, kam vēl nekad neesam bijuši pievērsušies. Arī šīs svētdienas psalms runā par šo pašu. Kunga acis pievērstas taisnajiem, un viņa ausis to saucieniem. Kunga vaiks vērsts pret ļaundariem, iznīdēt to piemiņu no zemes. Tie sauc, un kungs dzird, no visiem spaidiem viņš tos glābj. Kungs tuvu tiem, kam satriekta sirds, kam sagrauz gars, tos viņš pestī. Daudz nelaimju vajā taisno, bet no tām visām kungs viņu glābj. Kungs pasargā viņa kaulus, neviens no tiem netop lausts. Ļaundarus nokaus ļaunums, kas taisno nīst, saņem sodu. Kungs izpērk savu kalpu dzīvību, kas tveras pie viņa, tie netiks tiesāti. Gods vai ir tēvam un dēvam un svētajam garam, kā iesākumā bija, tā tagad ir un būs no mūžības uz mūžību. Āmen.
Šajā brīdī mēs visi kopā un katrs atsevišķi pie sevis izsūdzēsim Dievam savus grēkus. Sacīsim grēksūdzes lūgšanu. Visspēcīgais Dievs, žēlīgais Tēvs, es, nabaga grēcinieks, Tev sūdzu savus grēkus, ar ko esmu apgrēkojies domās, vārdos un darbos. Bet es tos no sirds nožēloju, un tie man gauži sāp. Tavas lielās apžēlošanās un Tava mīļā dēva, Jēzus Kristus, mana pestītāja, rūkto ciešanu un miršanas dēļ es Tevi lūdzu, apžēlo mani, piedod man visus manus grēkus un dod man sava svētā gara palīgu, ka varu atgriezties. Kungs apžēlojies, Kristu apžēlojies, Kungs apžēlojies. Un ja nu šī ir jūsu paties grēksūdz, tad pie sevis vai viens otram, bet pār visam Dievam jūs varat to apliecināt sacīdami, jā. Tas kungs to ir dzirdējis. Un kad nu jūs savus grēkus esiet nožēlojuši un ticībā stiprināti, tad uz tādu jūs grēksūdz kaicināts un iecelts Dieva vārdu kalps, sekodams Kristus pavēlei, es jums pasludinu Dieva žēlastību un apliecinu, ka esat no grēka atraisīti, un visi jūsu parādi ir jums atlaisti, Tēva, Dēva un Svētā Gara vārdā. Āmen. Mēs lūksim Dievu. Mīļais debesu Tēvs, mēs Tev pateicamies par šo brīdi, kurā mēs esam pievērsušies Tev, Tavam vārdam, Tavai klātbūtnei. Mēs esam šo brīdi paņēmuši brīvu no visa, kas mūs steidzina, kas no mums kaut ko prasa, no visa, ko mēs gribam radīt un veidot, šis ir brīdis, kur Tu kaut ko dari ar mums. Tu ienāc mūsos, Tu esi ar mums kopā. Mēs to apzināmies. Un tāpēc mēs Tevi lūdzam, esi ar mums Tavā svētajā garā. Ka mēs Tavus vārdus no visas sirds saklausam, tajos ieklausamies, tos uzņemam, topam svēti. Uz Jēzu Kristu Tavu dēvu vienīgi paļaujamies un savu cerību uz viņu liekam. Pēc Taviem vārdiem dzīvojam, sargāmies no visas apgrēcības, kamēr mūžīgi svēti būsim, caur Tavu mīļo dēvu, Jēzu Kristu, mūsu kungu. Āmen. Ieklausīsimies vienā no šīs svētdienas lasījumiem, kas būs no Lūkas evaņģēlī. Jēzus nāca uz Nācareti, kur bija uzaudzis, un sabatā viņš pēc sava paraduma iegāja sinagogā un piecēlās, lai lasītu. Viņam pasniedza pravieša Jesejas grāmatu. Rūli atritinājis, viņš atrada vietu, kur bija rakstīts, kunga gars ir pār mani. Jo viņš ir svaidījis mani pasludināt prieka vēsti nabagiem, viņš ir sūtījis mani dziedināt sirdī satriektos un pasludināt atbrīvošanu gūstekņiem un akliem acu gaismu, savalstos darīt brīvus un pasludināt kunga žēlastības gadu. Rūvis satinis viņš to deva kalpotājiem un apsēdās. Un visu acis sinagogā pievērsās viņam, viņš sāk uz tiem runāt. Šodien ir piepildījies šis raksts, ko jūs dzirdējāt. Un visi piebalsoja un brīnījās par žēlstības vārdiem, kas nāca no viņa mutes. Un viņi taujāja, vai šis nav Jāzepa dēls? Viņš tiem teica, jūs noteikti man sacīsiet šo teicienu, ārst dziedini pat sevi. Dari arī pie mums tēva zemē to, ko esam dzirdējuši tevi darām Kapernaumā. Un viņš teica, patiesi es jums saku, neviens praviets netiek pieņemts savā tēva zemē. Patiesi es jums saku, daudz atraitņu bija Izraēlā Elijas dienās, kad debesis tika aizsvērtas 3 gadus un 6 mēnešus, tā ka liels bats nāca par visu zemi. Toreiz Elija tika sūtīts ne pie vienas citas, kā vien pie atraitnes Sareptā, Sidonijā. Un daudz spitālīgo bija Izraēlā praviešu Elīšas laikā, bet neviens no tiem netika šķīstīts, kā vien sīrietis Nāmans. To dzirdēdami, visi sinagogā kļuva dusmu pilni. Pielēkuši kājās,
tie izdzina viņu ārā no pilsētas līdz kalna malai, uz kura pilsēta bija celta, vai nogrūsta viņu vajā. Bet viņš tiem pa vidu izgājis, devās prom. Āmen. Apliecināsim savu ticību. Es ticu uz Dievu Tēvu, visu valdītāju, debesu un zemes radītāju, un uz Jēzu Kristu, Dieva vienpiedzimušo dēlu, mūsu kungu, kas ieņemts no svētā gara, piedzimis no jaunavas Marijas, cieti zem Poncija Pilāta, krustā sists, nomiris, aprakts, nokāpis mirušo valstībā, trešajā dienā augšām celies no mirušiem, uzkāpis debesīs, sēdies pie Dieva visu valdītāja tēva labās rokas, no kurienes viņš atnāks tiesāt dzīvos un mirušos. Es ticu uz svēto garu, vienu svētu kristīgu baznīcu, svēto sadraudz, grēku piedošanu, miesas augšām celšanos un mūžīgo dzīvību. Āmen.
Dieva mīlestība, Jēzus Kristus žēlastība un Svētā Gara sadraudzība vai ir ar jums visiem. Ieklausīsimies vārdos no Lūkas evaņģēlija 9. Nodaļas. Tiem, ejot pa ceļu, kāds Jēzum jautāja. Es sekošu tev, lai kurp tu ietu. Jēzus tam teica, lapsām ir avas un debesu putniem ligzdas, bet cilvēku dēlam nav kur galvu novikt. Un citam viņš teica, seko man. Bet tas sacīja, kungs, ļauj man vispirms aiziet un apglabāt savu tēvu. Bet viņš tam sacīja, ļauj miroņiem apglabāt savus miroņus, bet tu ej un sludini Dieva valstību. Vēl kāds cits sacīja, es sekošu tev, kungs, bet ļauj vispirms man atvadīties no saviem mājiniekiem. Bet Jēzus tam teica, neviens, kas savu roku uzvecis uz ārkla un skatās atpakaļ, neder Dieva valstībai. Tā kunga evaņģēlijs. Mēs tev pateicamies par tavu vārdu, kas mūs sakustina un izaicina, kas mums liek jautāt, kas liek mums nesaprast. Mēs tev pateicamies, ka tavs vārds mūs uzrunā mūžīgi. Tavā vārdā ieklausoties to uzņemot, mēs satveram tavu gudrību, jo tavs vārds ir, bija un notiek kā mūžīga gudrība un patiesība. Āmen. Tuvīt būs gads kopš pagājušā gada marta, kopš marta vidus. Lai arī tā ir tikai robeža, tomēr tā ir zīmīga šķirtne. Tā vajag atcerēties un savilkt kopā rēķinus. Gads visiem mums ir ierasts, laika atskaits punkts vai ne? Varbūt īstais vecā gada vakars mums šogad ir nākamās nedēļas nogalē, kur mēs vienu gadu pavadīsim un jaunu sagaidīsim. Varbūt tā būs patiesāka gadu mija nekā 31. Decembris, ķīniešu jaunais gads vai vecais labais jaunais gads. 15 dienas pēc gadu mijas no ceru laika. Varbūt nākamās nedēļas gadu mija ir daudz kas patiesāks. Izmisīgi cenšos sakopot domas šim prediķim, taču galvā nāk tikai atsevišķi doma fragmenti. Piemēram, kāda teiktais, kuru šobrīd uztrauc tas, kas šogad modē? Jā, tas vairs nešķiet tik svarīgi. Šogad modē ir vakcīnas, interneta pārklājums, Zoom un labs apgaismojums, ja esi kadrā. Šogad modē ir vēlēšanās cits citu atbalstīt, pacelties pār ikdienai, iedvesmot, izraisīt smiekus, nebūt pārāk nopietniem. Šogad modē ir daudz mūzikas un viss, kas palīdz dvēselai elpot. Šogad modē ir spēja radoši pieiet lietām un neiekrampēties vairs nederīgos paragrāfos un pantos. Šogad modē ir censties kaut ko darīt, nevis padoties tam, ka neko nav iespējams izdarīt. Un šogad modē ir nevis uniformas, bet gan katram paši izdomātas piegrieznes. Šogad modē ir nevis sasiet, bet atraisīt. Nevis stāvēt ceļā, bet iet līdz, mācīties un aptvert, ka visi esam vienā laivā. Un kā jau vienmēr, ir cilvēki, kas seko modei, un ir cilvēki, kas ne. Un tā varbūt pat nav tāda mode klasiskā izpratnē. Nu varbūt tas ir tā kā 80. Gada beigās. Nu vai nu tu turpini nākt uz skolu pavēk zilvā uzvalciņā, vai arī uzrošinies tomēr jau ko citu. Un tajā pat laikā, nu jā, nav viegli būt jaunam, lai cik vec tu būtu. Vai arī kāda cita teiktais, ka šodien cilvēki meklē nevis noteiktību, bet ticību. Kādu noteiktību, kādu šodien var piedāvāt? Viss ir tik nenoteikts. Noteiktības piedāvātāji piedzīvo bankrotu, jo viņu precei ir gauži īs derīguma termiņš. Jau nākamā dienā tā bieži vairs nav ēdama un sakalsta. Vieni noteiktību meklē juridiskos paragrāfos, citi ticības paragrāfos, citi mēģina sagrafēt nākamās nedēļas. Bet mums jau sen neviens vairs nevar neko apsolīt.
noteiktība, pie kuras ķeramies, nākamā brīdī izrādās mirāža un fantoms. Nav jēgas nec to meklēt, nec arī to justies atradušiem un piedāvāt savu mirāžu citiem. Nenodarbosimies ar mirāžu pārdošanu. Tā vietā meklēsim ticību. Ticība ir tā, kas mums ir vajadzīga visvairāk. Lai kas mums trūktu, lai kas mums būtu, bez ticības mēs neizdzīvosim. Tāpēc dzīsimies nevis pēc noteiktības, bet pēc ticības. Mēs varam viens ar otru dalīties ticībā. Un tad cilvēki, vietas, telpas un norises, kuras mums sniedz ticību, arī kļūst par mūsu baznīcām. Jo baznīcu rada ticība, nevis otrādi. Bet ticība nedzimst tur, kur viss ir skaidrs, noteikts, apsolīts un garantēts. Kur galdi lūst un vēders pilns. Nu, ja arī kāda ticība tur dzimst, tad tā ir tā drīzāk ķeņš ticība. Bet ne tāda ticība mums nepieciešama. Mums ir nepieciešama ticība, kas dzimst bezdibeņa priekšā. Vai krītot tajā iekšā. Šodienas baļošanās, šodienas neskaidrība, šodienas bažas nevar dziedināt lielāka noteiktība, bet lielāka ticība, melodija, kuras sāk vibrēt cauri tavai dzīvei, saturēt kopā mūsu iekšējo pasauli, kļūdam par to garu, kam mēs piederam tā iekšējā gaisma, no kuras dzīvojam un kuru izterojam tāda ticība mums ir vajadzīga. Un ja tā ir, tad vispārējais arī būs. Un vēl kāds cits, kurš man trešdien piezvanīja un teica, šis gads ir mainījis to, kas ir baznīca. Bet baznīca bieži pati vēl to nav pamanījusi. Jo tas, kas notiek, ir pandēmija. Pandemos, grieķiski. Visu sabiedrību, visu tautu aptveroša. Pandemos. Tā nav epidēmija, kas kaut kur ir uzliesmojusi. Pandēmija ir tad, kad viss ir skarts. Viss ir aptverts. Viss ir iekšā. Un tas nozīmē patiešām, ka vairs nav iti neviena, kas nebūtu tā skarts. Un tāpēc atkrīt iespēja skatīties no kaut kurienes uz pandēmijas skartajiem, viņiem kaut ko stāstīt, kaut ko skaidrot. Tev iespējams skatīties no malas uz visām šīm norisēm, uz šiem radušajumies jautājumiem. Jo mēs visi uz šo visu skatāmies no iekšpuses. Mēs esam iekšā. Mēs visi esam šajā laivā. Un arī baznīca vairs nevar šo visu skaidrot, interpretēt, kā tāds eksperts vai ārsts, kurš atnāca pie slimnieka un prāto, nu, ko tagad vai ar viņu dara? Nē, neviens no mums nav tāds ārsts, eksperts, un pat ne kuģa kapteinis, kurš ar skaidru skatu navigē mūsu cauri aizbergiem un ledēm. Jo mēs neesam kuģī, bet laivā. Un mūsu vidū nav neviena ārsta, vai priestere, vai guru, nav neviena, kas nebūtu iesaistīts. Nav neviena neievainota glābēja. Mēs visi esam krustā sisti, mēs visi esam viens palātas biedri. Un tas mums ir jāapzinās. Un mums ir jāpātrauc gaidīt un cerēt vienam no otra to, ko neviens no mums nespēja vēl iedot. Jo pandemos, viss ir skarti, viss ir iekšā, visus tas aptver. Nu, tas ir tā kā ģimenē, kurā ir miris kāds tai nozīmīgs cilvēks. Viss ir sērās, visi ir iesaistīti, nevienu nevar no tā izņemt, neviens nevar tam pāri pakāpties. Bet var būt kopā, kopā klusēt, apraudāties, kopā meklēt jaunāku ticību. Jo iepriekšējā līdšanējā vienā naktī kļuvusi veca. Ir kādas traumas, kuras vienkārši tu mūsu priekš. Augstākais, ko mēs varam, ir paierēt tam līdz, vai varbūt paierēt tam pret. Ja uzpūš obēlīgāks vējš, pacelt buras. Ja iestājās bez vējš, tās nolaist. Un tas pat varbūt nav tas svarīgākais. Jo laivā, kad esam atklājās kādas jaunas iespējas un jaunu uzdevumu.
Jo pats svarīgākais ir, lai mēs visi nonāktu galā kopā. Un tā kā mēs nezinām, kur tas gals ir, mēs pat īsti nezinām, uz kuru pusi ir jābrauc. Kurš vējš mums ir izdevīgāks? Kurai straumē līdz jāierē? Lai mēs visi nonāktu galā kopā. Jo, kad esam vienā laivā, tad mums netik daudz vieno kāds mērķis, par kuru kāds mūsu vidū ir pārliecināts. Bet drīzāk mūs vieno neziņa, nenoteiktība, bailes un trīsas, bet mūs var vienot arī ticība. Un nevis tāda, kas pasludināta no krasta, bet tāda, kas dzimusi uz laivas. Jo mēs visi esam ievainoti, un mūsu ievainojamība un godīgums, atklātība un jūtīgums iepretī viens otram arī rada jaunāku draudzi, jaunāku sabiedrību, jaunāku baznīcu, kurai atkal ir Kristus vecums. Es domāju, ka nav iespējama jauna kristietība un jauna baznīca. Tie ir tādi tukši vārdi. Bet tas, kas tagad var dzimt, un tas, kas jau dzimst, ir jaunāka kristietība un jaunāka baznīca. Vairāk savai nākotnē ticīgāka. Jo mēs esam tādā kā bēgļu laivā. Vairs daudz nelīdz vecās profesijas, statusi, iekarotās krastā vietas, kuras ieņēmām. Kā vēl kāds mans draugs pirms kādas nedēļas sacīja, ka šodienas baznīcā ir jāpārtrauc solīt cilvēkiem, ka viss atkal būs tāds, kāds bija. Jo nec būs, nec arī to vispār vajag. Jā, mums vajag nelielu devu mierinājuma, ka gan jau viss atkal būs labi. Bet mums vajag ļoti lielu devu ticības un drosmas doties nākotnē, kas atklājas pretī tam krastam, kurā reiz arī mūsu laiva piestās. Neviens no mums nav eksperts, neviens no mums nav zinātājs. Esam visi vienā laivā ļoti līdzīgi. Un vienlaikus šis laiks ir iespēja kaut ko mainīt. Varbūt īstā iespēja. Atceros, ka mūsu baznīca 130 gadu jubilejas dienā bija zīmīgi lozungu vārdi par to, ka Jēzus dalījās ar 5 maizēm un 2 zivīm, un tur bija teikts, ka visi ēda un bija sāti. Man diemžēl neizdevās noskaidrot, kāds lozungu vārds bija 24. Februārī pirms 130 gadiem, bet arī šī gada mūsu baznīcas jubilejas dienas teikums iezīmē kāds ļoti svarīgs un liels uzdevums. Draudzē, baznīcē, bet varbūt arī visai sabiedrībai nākamajām 10 gadēm. Redziet, kādreiz viena no gavēņa tēmām bija, kā kaut ko darīt, lai mēs Dievam būtu pietiekami labi. Vismaz tā daļa cilvēku gavēņa saprata un varbūt arī kādu saprot vēl tagad. Ko man būtu jādara, lai Dievs man vairāk mīlētu, lai viņš pret mani labāk izturētos, lai viņam es būtu pietiekami labs. Taču, ieklausoties vērīgāk, Jēzus vēstī mūs sasniedz evaņģēlijs. Vēsts, ka mēs jau tagad esam Dievam pietiekami. Dievam esam pietiekami labi, skaisti un gudri. Jau tagad esam mīlēti. Tas, protams, nenozīmē, ka mēs nevarētu un mums nepar ko nevajadzētu kļūt par labāku sevis versiju. Piedomāt pie savas dvēseles skaistumu un sirdsprāta gudrības, taču tas ir nedaudz cits jautājums. Mēs to varam, taču bez šīs prasīgās, nospiedošās, paverdzinošās jābūtības, bez šī mast. Dievs, lai ko mēs kadrs ar to saprastu, no mums to nepieprasa, nepaģēra. Mēs Dievam esam pietiekami labi. Viss, kas mums ir, viss, kas mēs esam, viss, kādi mēs esam, tas viss šobrīd ir pietiekami. Redzi, Dievs saka, ir labi. Tu esi sāc. Vēl vairāk Kristus saka, nāc pie manis, es tevi gribu atvieglināt. Tev ir par daudz nastu, par daudz prasību pret sevi, par daudz nožēlas par neizdarīto, visa kā daudz par daudz. Tā ir tiešām laba vēsts. Taču mēs esam aicināti labo vēstu nevis paturēt pie sevis, bet to izplatīt citiem. Tā teikt, sludināt evaņģēliju visai radībai. Ja mēs esam Dievam pietiekami, tad varbūt arī mums daudziem ir pietiekami.
Varbūt tas nozīmē, ka arī mums vairs nevajag vairāk. Bieži to, ko gribas, ko kārojas, ko vēl varētu. Katrs septītais cilvēks uz šīs planētas dzīvojot ļoti grūtos apstākļos, iztrūkstot dzīvē visnepieciešamākajam. Daudz resursi, kuri svarīgi uz šīs planētas dzīvojošajiem cilvēkiem un mūsu nākamajām paudzēm izsīkst vai sadurās ar savām robežām. Zinātne runā par planetārajām robežām, jo mūsu zemesvoda, ziniet, patiešām ir voda, nevis bezgalīgs resursu krājums. Mēs dzīvojam uz planētas, kurai ir robežas, arī tās resursiem. Mūsu planēta, tā teikt, ir izsmeļama, viņa ir mirstīga. Tās krājumi var beigties, ja tie tiks tērēt ātrāk, nekā tie var atjaunoties. Tāpēc šodien daudz runā par pietiekamības ētiku. Ir kāda pietiekamība, kurā dzīve ir ļoti laba. Un ja mēs paplašinām šīs pietiekamības robežas, tad dzīve nekļūst vēl labāk. Nu, viņa varbūt tikai kļūst tāda, kurai kaut kas vēl vairāk pieder. Bet varbūt ir iespējama laba dzīve arī bez nepārtrauktas augšupējas, nepārtraukta kāpinājuma, nepārtrauktiem sasniegumiem, atkal un atkal jauna skapja, gūtas, telefona un vēl jaunāka modeļa televizoru. Tā kā arī es domāju, varbūt ir vērts uzmest kritisku acis tam, kas mums katram ir, un konstēt, ka patiesībā ir daļa no tā visa, mierīgi varētu iztikt līdz pat nāvei. Nevarētu tā būt, ja mēs kritisku acis paskatītos tā, sēžot, kur mēs pašlaik sēžam. Bībele vēstī par Dievu, kurš ir visa dzīvā radītājs un pasaules ķēniņš. Un tad Dievs rada cilvēku. Un viņam tiek piešķirta īpaša loma iepratī visam pārējam, kas ir dzīves. Cilvēks nes Dieva līdzību. Viņš ir Dieva partneris. Cilvēks ir līdzīgs Dievam tajā, ka viņš ir aicināts un spējīgs uz brīvību un atbildību. Un cilvēkam, kā mēs lasam otrajā radīšanas stāstā, ir dots tas uzdevums un tas aicinājums sargāt un apstrādāt zemi. Ieklausoties Dievā, sadarbojoties ar Dievu. Un citiem vārdiem, ja mēs šādi lūkojamies uz cilvēku un pasauli, un mēs saprotam, ka cilvēks un pasauli nav kaut kādas nejaušas attīstības blakus produkts, bet gan Dieva radītas būtnes, Dieva radīta esība, tad patiesībā tas ved pie cieņas un pateicības iepratī visam, kas ir. Pret zināmas bijības iepratī visam, kas ir. Un tāpēc stingri ņemot tādu biblisku un kristīgu ticību, nav īsti savienojama ar kaut kādu tādu neprātīgu tieksmi pēc neierobežotas un bezgalīgas pieauguma un kāpinājuma, ka tik vairāk, jo, redziet, tāds kāpinājuma dēļ vai pieauguma dēļ vai attīstības dēļ ir tieši tas, ko dara, piemēram, vēža šūnes. Tās vairojās un vairojās, līdz organisms iet bojā. Reizē ar to arī viņas pašas. Un tāpēc mēs redzam Bībelē visu laiku cauri tādus pavedienus, kas aicina ik pa brīdim, piemēram, atlaist parādus, ievērot sabatu, izlīgt, nedarīt viens otram pāri, izvīdzināt visu psiholoģisko, ekonomisko nevienlīdzību, kas grauj kopiet un sabiedrību. Vai jums tas neliekās interesanti, ka Jēzus pirmā zīme Jāņa evaņģēlijā ir, ka viņš milzīgu ūdens daudzumu pārvērš vīnā. Tur dzimst kāda pārpilnība, tur, kur vairs nekā nav un viss ir beidzies. Pie tam šī pārpilnība nebūtu nerodās uz kādu citu rēķina. Vai Jēzus pirmā uzruna, ko šodien dzirdējām sinagogā, ir, ka viņš pasludina žēlstības gadu, viņš saka, tagad tas ir piepildīts. Parādi tiek atvaisti, vergi pavaist uz mājām. Skaidrs, ka šis nepavisam neiet pie sirds tiem, kuri cer no šiem parādiem vēl nopelnīt kādus procentus vai kaut ko izspiest no saviem vergiem. Beigu beigās Jēzus saka, ko līdz cilvēkam iegūt visu pasauli un ar to sabojāt savu dvēseli. Jēzus prāt, vai kam ir kāda korelācija starp vēlmi būt pirmajam savā ciemā vai ievā,
un tavas dvēseles mieru un labklājību un veselību. Jā, tad ar to tu kaut ko ielauzi, kaut kas ieplaisā tajā Dieva uzstādījumā tevī, tavā dvēselē. Kaut kas būtisks tiek zaudēts, tiek kaut kas ieplīst, ir kāds posts. Jā, šī tieksme būtu pirmajam, gribēt iegūt, tieksme pēc varas. Jā, tas viss ir kaut kāds tāds spēks, kas ne tikai posta kaut ko ārpusē, bet arī tās draudzīgās un miermīlīgās attiecības, kas var būt starp cilvēkiem. Atstājas sekas uz visiem, kas tajā iesaistīts vai ierauc. Gan tie, kas no šīs tieksmes kļūst par upuriem, gan tie, kas šīs tieksmes īsteno. Manuprāt, Dieva griba ir, lai visiem būtu pietiekami dzīvei. Jo viņam mēs katrs esam pietiekami. Un šīs svētdienas nosaukums ir redzi, pievērsies, ieskaties. Ieskaties, varbūt tev jau ir pietiekami. Pievērsies, varbūt, ka citiem nav pietiekami. Ieraugi, kā tu varbūt vari kaut kā palīdzēt pie tā. Sekot Kristum nozīmē būt atraisītam. Būt atraisītam. Atraisīties, atraisīt citus. Jēzus saka, kas liek roku uz arku un skatās atpakaļ, tas nedara Dieva valstībai. Neķerties pie cilvēkiem. Neķerties pie tā, kas tev pieder. Neķerties pie pagātnes. Labāk dzīve, kas laba, nevis mantu pilna, arī tā var sacīt. Kādreiz mēs tiešām nonākam tādu lielu izvēļu priekšā, un varbūt šis laiks ir tāds, kur mums ir jāizvēlās, kā dzīvot, kā būt, no kā atteikties, ko paturēt, kam pievērsties, kam mazāk pievērsties. Un varbūt tās lielās izvēles ir pavisam praktiskas, pavisam mazas. Kā teicu, Nav tādu vielu domu, tikai drumslus. Kāds mans draugs pirms nedēļas teica, ka tās lielās izvēles tiešām var būt pavisam praktisks. Nu, piedodiet, ka tik praktisks, bet, nu, varbūt mazāk pirkt kaut ko vētu un nekvalitīvu, mazināt to patēriņu, taupīt enerģiju, nezinu, mazāk ceļot pa gaisu, kad varēs, nu, nededzināt privāti mājās atkritumus, nu, būt gataviem taupīt, atteikties, padalīties ar citiem, arī būt izglītotākiem. Tā teica viens mans draugs pirms nedēļas. Kāda patiesība tur ir? Jā, tagad, kad gads ir pagājis, tiešām nav tādu lielu domu, tikai drumsus. Kā tāds caursmiegs naktī. Nākamo sestdienu ir 13. Marts. Kad pirms gada piekdienas vakarā izsludināja ārkārtējo situāciju. Kā esam mainījušies šī gada laikā? Ja esam kaut ko jaunu apguvuši, kādiem cilvēkiem vai kādām norisiem esam no jauna apjautuši tā vērtību. Manī, piemēram, ir atvaukusi kaut kāda daudz lielākas sirsnības un ticības stīga. Vairs nejūtos tik nosargājies, tik notuntuvējies, tik nobriņojies. Kāda nebaidīties būt ievainojumam stīga. Un laikam tieši tas man šodien liek domāt par visiem, kurus mēs esam šajā gadā zaudējuši. Daudzus no viņiem mēs katru dienu iepazīstam ciparu veidā. 8, 13, 25 un tā tālāk. Bet tie nav cipari. Viņiem ir vārdi, ģimenes, dzīves, sapņi un sāpes. Un mēs nevaram un arī nedrīkstam ieiet jaunā Covid gadā nepieminot, neatceroties, neapstājoties un nepaklusējot viņu cieņai, viņu vērtībai, viņu dzīvei un arī viņu aiziešanai. Un tāpēc nākamā sestdiena, pulkstens 6:00 vakarā, iedegsim mājās sveci. Uz voga vai mājas pagalmā, uz balkona vai kur vien gribat. Nākamo sestdienu 6:00 vakarā iedegsim piemiņas sveci.
Pirmā Covid gada pēdējā vakarā pieminēsim visus, ko esam zaudējuši, un visu, kas ir zaudēts. Pieminēsim un ticēsim. Dzīvei, kas joprojām ir. Viktors Frankls teica, kas nometnē vairs netic nākotnei, kas vairs netic savai nākotnei, ir zudis. Covid laiks nav beidzies. Tas ir savāds mūs kādā dīvainā nometnē, neparastā milzuma lielā vaivā. Bet kaut kur ir krasts, pret kuru tā vaiva vienā dienā adursies. Tur mēs izkāpsim un dzīvosim, bet nekad vairs tā, kā pirms pagājušā gada 13. Marta. Nekad vairs, bet dzīvosim. Es ticu, ka mēs dzīvosim, un es ticu, ka mēs tagad jau dzīvojam. Āmen. Thank you.
Šajā svētdienā mēs pieminēsim cilvēkus, kuri ir kādās grūtībās un dzīves sarežģījumos un bēdās. Mēs katrs zinām šo cilvēku vārdus, kuri maļās pa mūsu galvu, pa kuriem mēs domājam, kuriem mēs pievēršamies, kuri mūsos skan un pārspēja visas citas balses domas. Mēs katrs pie sevis par šiem cilvēkiem šajā brīdī aizlūdzam. Mēs viņus liekam Dieva rokās, mēs viņus uzticam. Tai lielākai par visu, ko mēs spējam žēlistībai, tam vislielākajam apsolījumam, tai vislielākajai cerībai. Bet mēs arī Dieva rokās liekam tos, kuri mums ir uzticēti kā draudzai, un lūdzam par Vanu un Kristapu ar ģimeni, par Ilzi, Inesi, Mārci un Miķeli. Mēs lūdzam par Rebeku, Dāvidu, Eduardu, Henriku Dāvidu, Kristīni, Māru, Lindu un Dārtu. Un mēs arī pieminam mūžībā saukto Viktoriju Bojšakovu. Dievs saka, redzi, es visu daru jaunu. Lūksim Dievu. Mīļais Debesu Tēvs, ļauj mums šajā nedēļā atrast laiku, vietu, klusumu, kur mēs varam domāt un apzināties, ko esam zaudējuši, no kā esam atvadījušies, ko esam atvaiduši un kas mums vēl jāatvaiž šajā laikā no šī gada. Uļāk, kungs, mums tad, kad mēs domājam par to, kas ir zaudēts un ko esam zaudējuši, kas mums jāatvaiž un ko esam atvaiduši. Ļauj mums iztēloties, ka mēs atrodamies kādā vietā, kur sākas ceļš. Ir kāds ceļš, kas ir aiz muguras mums, kur mēs nevaram atgriezties, kur viss ir tāds, kāds ir. Un tas var būt dažāds ceļš. Kādam no mums līkumains, kādam taisns, kādam zemes ceļš, kādam meža ceļš. Varbūt kādam tas ir asfalts vai autobānas, varbūt tas ir kalnu ceļš ar skaistām ainavām, ar aizām, kalnu smailēm, serpentīns. Šajā ceļā mēs esam satikuši to, ko gribam palaist vaļā. Uzvegdami roku uz arkva, palaist vaļā un skatīties uz priekšu. Bet pirms mēs ejam, pirms mēs speram suvali, kungs ļauj mums pastāvēt savās domās ar to vai tiem, kurus mēs gribam palaist vaļā. Pastāvēt domās, pastāvēt lūkšanā par to laiku, kas ir bijis kopā, atceroties, kas ir piedzīvots kopā. Atceroties to, kas bija ļoti skaists, iztēlojoties to, kā tas bija, kā tas ir izjusts, apzinoties arī to grūto, ne tik vieglo un varbūt pavisam sarežģīto, kas ir piedzīvots kopā, apzinoties, kā mēs tikām galā šajā mūsu kopīgajā laikā. Jā, kungs, ļauj pirms mēs speram soli tālāk pateikt paldies par kopā piedzīvoto. Apzināties, kas ir tie un kas ir tas, kam mums ir jāpasaka paldies. Un arī ieklausoties tajā atbildē. Varbūt arī mums kaut kas grib pateikt paldies. Varbūt arī mums kāds grib pateikties. Un tad saņem to rokās un atlaist.
atvadīties un iet tālāk pretī dzīvei, kas vēl kaut ko no mums gaida, kas vēl kaut ko mums grib dot. Palaižot visu, kas ir aiz muguras drošībā, tavās rokās, Dievs, redzot, kā tas viss aiziet, bet nepazūd, bet paliek tevī uz mūžīgiem laikiem. Un celties augšā un doties tajā ceļā, kas mums katram priekšā, ļauj mums, kungs, to. Tiecoties piepildīt to, kas mums visvairāk ir vajadzīgs. Lai mūsu dzīves būtu labas. Lai viņās visa būtu gana. Lai mēs būtu sāti. Lai mums būtu pietiekami. Lai mums nebūtu ne par maz, ne par daudz. Jo mēs esam pietiekami Tev. Tevis mīlēti, Tevis vesti, Tevis žēloti. Šajā vaivā, zem kuras plūst dažādas traumas, vējos, kas pūš uz dažādām pusēm, un tomēr mēs zinām, ka ir viena straume, kas mūs ved pretī Tavam nodomam un mērķim. Tam krastam, kur mūsu dzīve mainīsies un nostiprināsies un būs citādāk. Un tomēr tam krastam, kas ir tavās rokās, jo tas esi tu pats. Tu esi tā straume un tavs gara vējš ir tas, kas pūš mūsu burās. Un tāpēc vai kam iet cauri mūsu vaiva, vai tā būtu tā mazā vai milzuma lielā, mēs zinām, ka mēs varam būt droši. Mēs varam ticēt. Mēs varam izjust un piedzīvot šo Tavu klātbūtni tik daudzos un dažādos veidos. Un ļauj mums arī šajā dienā to apzināties un apjaust. Ka vai kā tas viss būtu, vai kas būtu noticis un vai kas vēl notiktu, Tu esi ar mums kopā un Tu vadi mūs cauri mūsu dzīvei ar savu mīlestību un svētību. Šo svētību mēs gribam sev atgādināt. Jā, kungs, ar tiem vārdiem, kurus tu pats mums esi mācījis un kuri vienmēr mūsos grib un var skanēt. Mūsu Tēvs debesīs, svētīts lai top tavs vārds, lai nāk tava valstība, tavs prāts vai notiek kā debesīs, tā arī virs zemes. Mūsu dienišķo maizi dod mums šodien. Un piedod mums mūsu parādus, kā arī mēs piedodam saviem parādniekiem. Un neieved mūsu kārdināšanā, bet atpestī mūs no ļauna, jo Tev pieder valstība, spēks un gods, mūžīgi mūžos. Āmen. Dievs Tevi svētī, Dievs Tevi pasargā. Dievs apgaismo savu vaigu par Tevi, ir Tev žēlīgs. Dievs paceļ savu vaigu uz Tevi un dod Tev mieru. Tas kungs ir tavs gans, tev netrūks nekā. Āmen. Šajā brīdī pievēršamies mazliet praktiskākām lietām, ikdienišķām lietām. Es pirms gribu pateikt lielu paldies par visu veidu jūsu atbalstu un ziedojumiem, jo tikai pateicoties tiem ir iespējams mūsu Lutera draudzes darbs gan klātienē, gan attālināti, gan tiešsaistē visos iespējamos veidos. Bet arī šodien es vēlos jums pasacīt un darīt zinām, ka iepriekš mūsu plānotā draudzes ikgadējā sapulce, un arī padomas vēlēšanas, tās bija paredzētas 14. Martā, šobrīd tiek pārceltas uz laiku, kad valstī tiks atcelti pulcēšanās ierobežojumi, vismaz līdz brīdim, kad kaut vai tas viss varēs notikt ārā mūsu baznīcas dārzā, klātienē, lai mūsu sapulce un draudzes padomas vēlēšanas varētu notikt saskaņā ar mūsu Latvijas evaņģēliskās luteriskās baznīcas šobrīd spēkā esošajiem reglamentiem un noteikumiem. Tā kā par sapulces jauno datumu un arī vēlēšanām mēs ziņosim gan publiski, bet visiem tiem, kas ir piereģistrējušies arī, protams, personiski. Tas nozīmē, ka nākam svētdien 14. Martā
pulkstens 11. Kā jau katru svētdienu ir tiešsaistes dievkalpojums šeit no Lutera baznīcas Zoomā. Tas sāksies kā loži 11. Un pēc dievkalpojuma mēs vēl kādu vaiciņu paliksim kopā tiešsaistē un aprunāsimies par draudzes garīgo dzīvi un saimniecisko dzīvi, par draudzes finansēm. Nu, līdzīgi, kā mēs to ikādus arī darītu tādā draudzes sapulcē. Un tāpēc arī svētā vakarēdiena dievkalpojums nākamā svētdiena 14. Martā sāksies nedaudz vēlāk, pulkstens 1. Un turpināsies līdz pustrījiem. Par citām aktualitātēm jaunumiem Lutera draudzē variet paskatīties mūsu mājaslapā, bet pats svarīgākais, lai mēs visi kopā varētu piedzīvot cerību un iedvesmu un enerģiju un radošumu un prieku katru dienu. Katru dienu kaut nedaudz, kaut mazliet, kaut ko tādu, par ko mūsos iedegās kaut kāda tāda pavasaras sajūta. Tagad jau saule ir vairāk, un es vēlu jums tos brīžus, kur jūsos parādās kāda tāda iedvesma. Cerība, tāds skats, ka arī šis laiks, kāds viņš tagad ir, paies. Iesim ar mieru, vai kur mums būtu jāiet, un kalposim tam kungam ar prieku. Un par visu, kas bija, ir un būs, mēs viņam pateiksimies, jo viss ir viņa rokās. Āmen. Kad pretī negaiz vārds ir ļoti